ASV viceprezidente Kamala Harrisa, nu jau arī oficiāla Demokrātu partijas kandidāte, rudenī gaidāmajās ASV prezidenta vēlēšanās par savu viceprezidenta amata kandidātu izraudzījusies Minesotas štata gubernatoru Timu Volcu. Abi jau nākuši klajā ar paziņojumiem, gan Harrisa, ka Volts uzrunājusi, gan viņš pats, ka jūtas pagodināts par iespēju būt daļai no Harrisas kampaņas. Es domāju, ka tas partijai sniedz vēstījumu, ka viceprezidenta Kamala Harrisa ļoti nopietni vēlas uzvarēt rudenī gaidāmajās vēlēšanās, taču viņa vēlas arī piesaistīt kādu, ar kura viņa varētu būt labi partneri. Voltsam pietuvināts avots komentējis, ka pašreizējai viceprezidentei sabiedrotā izraudzīšanās procesā īpaši svarīga bijusi savstarpējā ķīmija un saprašanās. 60 gadus vecais Volts bijis gan skolotājs, gan ASV armijas nacionālās gvārdas karavīrs. Viņa trumpis varētu būt saikne ar lauku vēlētājiem, kurus citi demokrāti nespēja uzrunāt. Līdz ar oficiālu partijas nominācijas iegūšanu un viceprezidenta kandidāta izraudzīšanos, Harrisa nostiprinājusi savas pozīcijas un turpina aktīvi kampaņot. Plānots, ka abi šodien pirmoreiz kopā uzstāsies mītiņā Filadelfijā. Viceprezidenta Kamala Harrisa ir demokrātu kandidāta prezidenta amatam. Viņa pirms gaidāmā konventa jau ieguvusi demokrātu delegātu balsis, jaņem vērā, ka šī sacensība ļoti mainījusies kopš prezidenta Joe Bidena atkāpšanās. Harrisa gandrīz acu mirklī pārņēma līdera pozīciju. Tikmēr eksprezidenta Donalda Trumpa komanda jau sākusi aktīvus uzbrukumus Voltsam, apgalvojot, ka viņš būšot sliktākais viceprezidents valsts vēsturē. Paula Koškina, Latvijas televīzija.